Šobrīd mēs atrodamies Esplanādē, kur notiek mākslā vēlika telpu vasaras mājas pirmās sarunas ar Indulu Zariņu. Šīs vasaras izstāžu ciklā pirmā izstāde ir veltīta Indulim Zariņam. Un kā rakstīts šī saruna cikla pieteikumā, tad mēs centīsimies kaut kādā mērā atklāt Induļa Zariņa šķautnes vai viņu. Es gatavojoties šim domāju daudz par to un sapratu, ka mēs šobrīd esam vēl tādā laikmetā, kad ir ļoti daudz cilvēku, kuriem katram Induļa Zariņš ir savādāks, jo ir daudz viņu skolnieku, kolēģu, tāpat arī, protams, Kaspars un Kristaps kā viņa dēli. Tātad katram Induļa Zariņš ir pilnīgi atšķirīgs, bet šo sarunu es gribētu sākt ar to, ka tas mans pirmais jautājums būtu Kasparam un Kristapam, kā jums šķiet, kā Induļa Zariņš skatītos uz šo izstādi? Protams, ir grūti atbildēt otru cilvēku vietā, jo ir cits laikmets, bet es domāju, ka tā kā tēvs bija mācības spēks arī Mākslas akadēmijā un tās saistība ar jauno paudzi jau viņam vienmēr bija. Es domāju, ka visnotaļ iespējams, ka tas viņu aizraut, bet viņš nevarētu teikt, ka viņš bija tādas ļoti laikmetīgas mākslas cienītājs. Kristap? Tad, kad tās bija dzīves, tas kupols nebija zeltīts. Bet, ja viņš atļāva pabeigt Fišeram, kur citplanētietis deflorēja zemes iemītnieku, kas bija uz melnu fonu ar līniju, tad es domāju, ka viņš nebūtu neizbrīnēts, nepārsteigts par šo izstādi. Jā, tieši kaut kā tādā mērā arī domājot par to, kad viņa nonākšana rektora amatā ir lielā mērā saistīta ar noteikti vislielākām pārmaiņām akadēmijā 20. Gadsimta otrā pusē, reorganizējot viņu un padarot par liekot pamats tam, lai akadēmija kļūtu par to, kas viņi ir šodien. Un tad ir tas nākamais jautājums, kā viņš vērtētu to, kas šobrīd notiek akadēmijā? Tēvs interesanti tas, ka viņš vispār kādreiz arī kā alternatīvu dzīves izvēles ir profesijas iespēja, viņš gribēja būt arī diplomāts, bet tā kā viņš bija represētā dēls, viņš tā kā viņš bija Sibīrijā izsūtījumā kopā ar vecākiem, tad tas viņam nespīdēja. Bet nestoties uz to, tā viņa karjera mākslā vai ne, bija satriecoši veiksmīgi Padomu Savienības ietvaros, jo viņš bija PSRS Mākslas akadēmijas, ir tagad Krievijas Mākslas akadēmijas akadēmiķis, bīstenais loceklis. Viņš arī bija Anglijas Karaliskās Mākslas asociācijas īstenais loceklis. Tas tā no karjeras viedokļa, jo toreiz un arī tagad iespējams, ka tas palīdzēja atvērt vairākas durvis, jeb karjeru, ja tev bija šāda sasnieguma. Bet ko tu man jautāji? Jautājums bija, kā viņš vērtētu to akadēmijas viņā, akadēmijas šodienas. Es katrā ziņā, es domāju, ka viņš, tā kā es teicu, tāpēc par to diplomātiju, kad, lai tu būtu rektors un vispār amati pieprasa prasmi, redzēt gan ienaidniekus, gan atbalstītājus un bieži vien nevienmēr
tas, ko drīkst teikt rektors, ir patiesība. Un tāpēc, piemēram, es nevēlos būt rektors, nekad nevēlēšos, tāpēc, ka es runāju to, ko es domāju. Un tāpēc, ka jebkurš amats uzliek zinām sietu tam, ko tu saki. Bet, teiksim, mākslā, ja iet runa par tevi, tad tādā ziņā es domāju, ka pienāks laiks, kad viņš kā duāla personība varbūt kāds interesēsies par viņu vairāk. Un, teiksim, uz 100 gadu varbūt, kad varētu izdot grāmatu, jums arī ko izstādi, jā. Bet tāpat arī viņa glezniecība bija divējādi. Viņa bija, teiksim, romantiski elēģiski, un viņa bija arī vēsturiski stāstoša saistībā ar valdošo laikmetu. Jā, un kā Kristaps? Nu, atbildot uz tavu jautājumu, vērtēt kādu ir diezgan bīstami, jo tā tiksi vērtēts pats, un tas nevienam nav vajadzīgs, bet nu, tēvs tepat, kur būs vēlāk Dembo apspriests un Stankēvičs, viņš vienmēr sēžot teica, vienmēr kāds atnāk un ilgi runā. Viens no tiem bija Dembo, kurš vienmēr sēdēja, cik es atceros. Un kad es ienācu rektora kabinetā, tur regulāri bija Dembo. Un Stankevičs, viņš tur nesēdēja, bet viņš bija viens no tiem, kuram bija jāsprātīgs rietumniecisks idejas. Tā laika izpratnē. Viena no tām bija to akadēmijas koridoru nokrāsot zaļu, ko 25 gadus tagad mēs kasījām vaļā. Nu, vēl bija vairākas tādas Stankevičs idejas, bet nenoliedzami abi divi, Stankevičs un Dembo, bija tie, ar ko tēvs mēdz bieži runāt un apspriest jautājums par akadēmiju. Tāpat bija interesants Kadrs Dubins, ko reti kurš atcerās. Tad nu, daudzi, nu, nenoliedzami tēvs skolotājs ir Svemps un Edvards Kalniņš. Bet, nu, tā kā viņš, viņa tā uzturēšanās akadēmijā bija iedalīta tādos pēc, nu, dienas sadalījuma no rīta līdz vieniem viņš vadīja akadēmiju, un pēc tam, kā viņš parasti izteicās, viņu vienos 15 līdz 2 varēja satikt uz Basteikalnu tiltiņu, kur viņš gāja uz darbnīcu. Nu, tā tad viņš to... Un tad viņam bija, viņš apsteigāja tās, nu, visādas galerijas un visādas pieņemšanas, kas arī ir darbs. Un tad brauca mājās. Nu, viņš darīja vēl kaut ko, bet tas to, lai aprakstā grāmatās, to viņam iemācīja Kalniņš kādreiz, ne, nu, stulbi teikt iemācīja, bet Kalniņš bija meisters to darīt. Bet visnotaļ, tā kā viņš bija izlasījis kaudzi grāmatas, 8 gadu laikā no 7 gadu vecuma līdz 15, tad galva viņam bija piebāsta ar
klasisku pasaules literatūru. Viņš bieži deklamēja dzejas, un viņš domāja, ka tas bija viens no viņa patveršanās lauciņiem ikdienā. Jā, es arī skatoties un tā tiešām domājot, mazliet viņu vairāk pastoties Induļa Zariņa darbus, tad man gribās, man radās tā sajūta, ka ja viņš arī gleznot šodien, tad viņš joprojām būtu ļoti un pietiekami aktuāls mākslinieks. Un tad tas jautājums acīm redzot visiem četriem pēc kārtas, kā jums šķiet, vai viņš ar savu pieeju glezniecībai, un kā jau tu minēji, ka laikmetīgā māksla tomēr viņš uz viņu skatījās noteikti savādāk un tāds vairāk akademiski, bet tāpēc tas jautājums, teiksim, arī pavisam jaunajai mākslinieci Envijai un arī Andrim par to, kā viņš izstītos šodienas kontekstā kā mākslinieks. Nu, es gribu teikt to, ka ar to glezniecību ir tāda lieta, ka būtībā savā veidā mūsdienās es nepiekrītu tiem cilvēkiem, kas saka, ka glezniecība ir mirusi, ja viņi iet bojā, jeb kā, jeb, lai cik tas jocīgi arī nebūtu, piemēram, tās izsolēs un Sotbī un dažādās citās, jo projām glezniecība tiek vērtēta un pa viņu tiek maksāt naudu. Jo glezniecība, laba glezniecība vienmēr atbild to, ka ir vērtīga glezniecība un nevērtīga, tāpat kā ir vērtīga laikmetīgā māksla un nevērtīga. Un bieži vien vienkārši tā glezniecība mūsdienās ir reti, kurš to proti. Bet es ticu, ka pienāks mirklis tāds, un viņš arī joprojām, viņš nav nekur pazudis. Ja tu uztaisi vērtīgu gleznu, tad viņi ir vērtējumi gan tad, gan nākotnē. Un tēva darbi ir vērtīgi, un viņi ir pieprasīti tirgu joprojām. Un tā kā katrs laikmets izvirza savus skatu punktus, bet tas nenozīmē, piemēram, ka šis laikmets ir augšupejošs. Un kad mēs tādā nozīmē, ka tiek radīts vērtības, kas ir nemainīgas, ir labas. Tikpat labi šis var būt laikmets, kas ir pa spirāli ejošs uz leju mākslā. Tā kā, bet glezniecība tādā ziņā ir prasmju un ideja kopums, kas nav iemācāms 4 stundās jeb 2 dienās. Tas prasa laiku, otrkārt tas prasa iekšēju inteliģenci un arī uzkrātu inteliģenci. Un visiem šiem aspektiem atbilda tēvs. Un spēja just. Un šajā gadījumā tēvs, es domāju, atbilda visiem šiem principiem. Un tādēļ es domāju, ka viņa glezniecība interesēs kādu vienmēr. Tas nav teiks, ka varbūt tas nenotiks ar kaut kādām ļoti plašām masām, bet to nekad nevar zināt. Jā, Kristap, tu? Par ko bija jārunā? Nu, par to, kā Induļa Zariņš, kā gleznotājs šodien, kā viņš izstītos tā kopējā. Ir tā, ka jūs aizejiet uz mākslas muzeju, tad tur no tēvi tikai viens darbs, kas ir nožēlojami. Līdz ar to vispār nevar jau nekur viņu apskatīt. Jā. Un šajā gadījumā, paldies, teiksim, galerijai Daugava Andai Trejai, ka viņi ir izlaidus grāmatu par Treķekovu galeriju, kurā ir visi latviešu mākslinieki, un tēvam Treķekovu galerijā ir 40 darbi, ja ne vairāk. Pie tam nevis strēlnieki, kā varētu jums likties, bet tieši otrādi tās romantiskās gleznes. Bet mūsu muzejas neskapies gribu izlikt tieši strēlnieks, acīm redzotais īpašs mīlestības. Muzejas acīm redzot gribu vēsturisko kontekstu kaut kā saglabāt, bet nu, jā, mūsu muzejam gan ir salīdzinoši maz iespēja izlikt. Es
drīzāk pateikšu tā, ka tā cilvēki kaut kā dzīvo atmiņās un ir ļoti daudz padomju propagandas grāmatas, vēl joprojām dažiem pirtiņā ir daudz žurnāli, kur viņi uzšķir. Un tas vēsturiskais sadrukātais fons, viņš kaut kur dominē pār mūsu smadzenēm. Un tad tam nabaga māksliniekam viņš jau nevar cīnīties pret to, ja viņam valkās līdzi viss tas tā kaudze. Un te pareizi pieminēja par to muzeju, kad ir tikai viens darbs izstādīts, ka tad, ja parādītos daudz vairāk, tā dažādi mēs pilnīgi citādāk varētu kaut ko spriest. Jo tagad to spriedumu patiesībā mums tāds padomu laika cenzūras literatūras direkcijas ir noteikušas, un mēs šo direkciju pavadā vēl joprojām ejam. Jā, minimums 50 gadiem, kad vispār cilvēks smadzenes mainīsies un viņi spēs skatīties uz cilvēku kā nu, mākslinieki, jeb attīrīt būtni. Protams, neviens cilvēks nav izolējams, jeb ar viņu saistīts laikmets, ar viņu saistīts vieta, kur viņš dzīvo. Bet jā, ir jāpaiet laikam, lai cilvēki spētu mīlēt viens otru tādu, kādu viņi ir, ar visiem, kā teikt, sliktajām un labajām lietām, jo arī mūsdienās, ja mēs skatāmies, tad būtībā ļoti sauktie veiksmīgie politiķi, biznesmeņi, viņi arī visi saistīti ar kreisām darbībām. Nu labi, es gribētu ieviest tādu pozitīvu noti, ka man liekas, mākslē ir milzīgs izaicinājums 45 grādi šonadēļ Francijā plusā. Jo iedomājieties glabātos, cik viņām ir jāiztērē enerģijas, lai uzturētu to mākslu labā stāvoklī. Tas ir milzīgs izaicinājums. Tālāk, ja mēs skatāmies Van Gogu, 45 grādu kontekstā. Viņš tur nepiedzīvoja tādu. Drīzāk Grosvalds būdams Alžīrā, kur viņš tur bija. Un tas kā pa kontekstu bija ļoti. Es skatos televizoru atšķirībā no jaunās paudzes un tur tur bija filma par Van Gogu, un viņš ir cilvēks nogrieza ausi nevis sievietes dēļ, kā mums visiem mācīja, bet Gogena dēļ, tāpēc, ka viņš nepalika pa nakti pie viņa. Nu, tas ir apvērsums, man liekas, pasaules mākslā, un ka viņa darbi noteikti paliks dārgāki no tā. Un tas ir arī kā lai saka, gan tas izskaidro viņa, nu, kā viņš bija centies iekārtot Gogenam istabu un nokrāsojas tur sienas un uzgleznojas viņam saules puķis. Un viņš nepaliek pie viņa pa nakti traģēdija. Tas, man liekas, ir interesanti, daudz interesantāk. Tas jā. Nu labi, tad es tomēr gribētu dzirdēt, ko Envī domā par Rindu Zariņu un viņa glezniecību nu, mūsdienu kontekstā. Es jau daudz ko nezinu, jo mums jau nav tā muzeja. Nu, rakstīja viņš sulīgi. Atceros to Mirku, viņš neuzskatīja, teiksim, tas viņam nenācās viegli, jo es atceros, kā viņš rakstīja pa Pauļuku esē, jo viņš ir uzgleznojis Pauļuku portretu un arī rakstīja esēju pa viņu. Bet tā viņš rakstīja dzejolīšu un tā, kas bieži vien, teiksim, citreiz tur varēja sajust franču renesanses liriku un latviešu liriskos dzejnieks, kas viņam ļoti patika. Un citreiz viņš mēdz skaitīt kombinācijas dažādas, kas bija salikts no latviešu, teiksim, dažādiem dzemļiem, tur Adamsons vai ne, un tad dažs rindiņas no franču lirikas un tā.
Bet katrā ziņā tēvs bija ļoti asprātīgs, ar ļoti asu prātu. Dažreiz nežēlīgs savos izteicienos, par ko viņš par dēļ kura. Es domāju, viņam ir tikai viena glezna izlikt muzejā. Katrā ziņā cilvēks ar atvērtām acīm, jūtīgs tāpat, nu tā, būtībā. Un ar ļoti, man liekas, skaistu krāsu izjūtu un kompozīcijas sapratni tādā klasiskā nozīmē. Ļoti labs pedagogs, jo īstenībā visi ievērojamākie mākslinieki, kas ir mūsdienās zināmi, ir viņa skolnieki. Tā, es arī pie viņa mācījos. Jā, šis bija vēl viens tāds aspekts, jā, viņa Indu Zariņš kā pedagogs, protams, ir atstājis kaut kādā mērā neizdēšanu spēdus, jo arī viņa skolnieki tālāk ir kļuvuši par pedagogu un attiecīgi caur viņiem arī, nu, tas, ko mācīja viņš, tiek nesas tālāk. Bet, jā, Envīda, nu, galā mēs gribētu tomēr dzirdēt, kā tev liekas. Es kļuvu par Induli, kurš ir iemiesojies sievietes ādā un raksta tekstus 21. Gadsimtā par teātri un glezniecību, par mākslu. Ne, nu, te man liekas, tieši ir tā sajūta, kad var runāt par to, ka tu raksti kaut kādā mērā par to pašu, par ko Induls, tikai valodā, ko saprot labāk. Tiešākā tekstā. Kur varbūt nav jāpaslēp kaut kā kaut kas. Mīļie skatītāji, ir beidzies pirmais sarunu vakars. Nākamreiz tiksimies ar Aleksandru Stankeviču, Rūtu Briedi, Annu Zvaigznes un Sveņu Nēlandu, lai turpinātu izstāžu ciklu, kas veltīts Latvijas Mākslas akadēmijas simtgadēju.